Re, viss ēters ir te! Priekšā garās Jāņa brīvdienas, un diemžēl tas ir ne tikai svētku laiks, bet arī brīdis, kad slimnīcās nonāk daudz vairāk cilvēku ar dažādām traumām, arī citām veselības problēmām. Valsts asins donoru centrs aicina pirms Jāņiem ziedot asinis, lai svētkos ārsti varētu palīdzēt visiem pacientiem. Un šobrīd esam sazvanījušies ar Valsts asins donoru centra direktori Egitu Poli. Labrīt! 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 Atļaujot apsveikt jūsu vārdienā šajā rītā. Viņš paldies, ka esat šorīt pie mums šādā attālinātā veidā šoreiz, bet Valsts asins donoru centrs, protams, ikdienā gaida jebkuru grupu, asins grupu cilvēkus ar vēl palīdzēt dziedot asinis. Parādīsim arī skatītājiem aktuālo situāciju, kuru asins grupu asins pat labam trūkst visvairāk. Šobrīd tiešām kritiski trūks tā grupa reizes negatīvās asinis, un tas jāsaka šoreiz tiešām ir saistīts ar ļoti sarežģītiem pacientiem, kur nedēļas nogalē bija mūsu lielākajās universitātes slimnīcās, un trūks šobrīd ļoti reta asinis grupā, kas parasti mums netrūks, bet tā ir AB grupa reizes negatīvā, un arī A grupa gan reizes pozitīvā, gan reizes negatīvā, un arī B grupa reizes negatīvā. Tā kā šobrīd tiešām mēs esam nedaudz nobežījušies par tuvojošamās brīvdienām. Kaut arī pagājušā nedēļā, kā mēs runājam, bija daudz dažādas aktivitātes, un donori tiešām bija atsaucīgi, bet kaut tā ir sagadījies tiešām sarežģīt pacientu ir daudz, tāpēc aicināt donors tiešām atsaukties jau šīs divas dienas. Jā, protams, tas ir neprognozējami, cik daudz asiņu vajadzēs, kādas būs traumas, ar ko cilvēki nonāks slimnīcās, bet tiem, kuri šobrīd ir gatavi iet un ziedot asinis, atgādiniet lūdzu, kur šodien un rīt to vēl var izdarīt? Jā, tātad šodien mums ir izbraukums uz Talsiem, tad lūdzu arī Talsu un apkaidnes iedzīvotājs skatoties Talsu pusē mobīlā autobusa. Tātad dziedošanas vietas, kur tas notiks. Būsim šobrīd arī rītā pie Akropolis Alfa. Šodien aicinām nākt arī uz mūsu pastāvīgajām dziedošanas vietām, kas ir Elpils iela, Merceļa iela Rīgā. Rītā gan darba laiks ir līdz pulksten diviem, lai mēs pastāstu arī šos asins komponentus sagatavot nogādāšanai jau slimnīcās. Tā kā šodien strādājam pilnu darbdienu līdz pulksten plus pieciem, tā kā aicinam tiešām, ja ir iespēja piestāt un palīdzēt. Jā, un tad jau pēc svētkiem nākamnedēļ būs arī citi izbraukumi un arī darbosies pastāvīgās ziedošanas vietas. Un pavisam īsi sarunas noslēgumā atgādiniet skatītājiem tie, kas vēlas doties nodot asinis, palīdzēt, ja tā var izglābt trīs cilvēku dzīvības, kas jāatceras pirms procedūras laikā un kas tad jāatceras pēc tam. Jā, tad galvenais ir jājūtās veselam, ir jābūt atpūtušamies, ēdušam vieglu maltīti, arī padzēršam ūdeni un jāpārskat savu pēdējā laika saslimšanas un ceļošanas gadījumi, jo var gadīties, ka ir īslaicīgais aizliegums, ja ir ceļot uz eksotiskām valstīm vai arī veikt preskaitā dažādas sīkas ķirurģiskas manipulācijas arī iejaukšanos ādā. Un, protams, līdz par personu apliecinošu dokumentu. Jā, protams.